Latvijas Nacionālais teātris atklāja jauno sezonu, atskatoties uz pagājušā sezonā paveikto. Es vērtēju pagājušo sezonu labi un optimistiski, un es domāju, ka mēs esam izdarījuši maksimāli, ko mēs varam pagājušā sezonā izdarīt. Gan mākslinieckā līmenī ar panākumiem, gan arī apmeklētāja līmenī. Un kā jūs preses konferencē teicat, man ir tādi trīs kritēriji. Viens ir kritiķa kritērijs, otrs ir spēlmaņu nakts kritērijs, un trešais ir publikas apmeklētības kritērijs, ko es reizēm uzskatu par galveno. Ja publika nenāks, tad nu, ko līdz kritiķa un spēlmaņu nakts. Un es domāju, ka visi šie komponenti ir labi, mums ir ļoti daudz spēlmaņu nakts balvas, un lai daži saka, ka tas spēlmaņu nakts nav nekas, tad tas tomēr ir svarīgi. Šīs nominācijas un cilvēkiem novērtējums vienmēr ir svarīgs. Un kritikās, es domāju, ka mums ir bijis tāds galēji noliegumi. Nav bijis, ir bijis diskusijas, ir labāk, sliktāk, ir ļoti labi vērtējumi. Tā kā, man liekas, ir absolūti normāls process. Un skatītāju ziņā, man liekas, pagājušā sezonā mēs esam sasnieguši, nevis man liekas, bet tā ir, mēs esam sasnieguši augstāko punktu apmeklētībā, ko vispār Nacionālais teātris var sasniegt. Un līdz ar to šajā finansiālajā situācijā mēs pat tiešām esam izdzīvojuši pateicoties mūsu skatītājiem. Paldies viņiem par to. Kā stāstīja teātra direktors Ojārs Rubens, liela nozīme ir tam, cik teātris ir spējīgs piesaistīt sponsoru naudas un gūt ieņēmumus no pārdotajām biļetēm, jo valsts dotācija no teātra kopējā gada budžeta ir tikai 38%. Teātris pagājušā sezonā nospēlējis rekordlielu izrāžu skaitu – 524 izrādes, kas ir vidēji 58 izrādes mēnesī un vēl vairāk izrāžu neesot iespējams nospēlēt, jo zāles ir pārpildītas, tad atliek tikai palielināt cenas, ko teātris nedarīs. Mēs nepaaugstināsim biļešu cenas, tā biļešu politika paliks tāda, kāda viņa ir, un es domāju, ka nākamā sezonā tieši tāpat, tā kā teātrim ir jāpelna, un var jau pārmest daudz ko, ka, teiksim, nodarbojas ar izklaidi, bet mēs nodarbosimies, arī pirmais mūsu latviešu darbs ir saistīts ar izklaidi, un tālāk jau būs nopietnāki darbi, un būs gan klasika, kā Ostrovskis, ko Gruzdovs iestudē, kā Vojcek izrāda, ko taisīs krievu režisors atkal Kirils Serebreņikovs, un būs arī izklaides vairāk žandru. Jaunā zāle, es gribu pievērst uzmanību jaunai zālē, visiem jauniem cilvēkiem, un arī tiem, kuriem interesē teātrī dažādi eksperimenti, lūdzu pievēršiet mūsu jaunai okartas zālē, un paldies mobilam telefonam, ka viņi mums radītu iespēju ar šo okartas zāli, kur būs vairāk eksperimenti un dažādi projekti, un mēs patiesībā to jauno zāli dodam tikai jauniem cilvēkiem, jauniem režisoriem, lai viņi tur, tas nenozīmē, ka visi jauni aktieri būs, būs arī tur veci aktieri, bet mēs dodam pilnīgu brīvību. Dariet, ko gribiet, mēģiniet, eksperimentējiet, un vēl viena laba sadarbība mums ir arī ar teātra Dētī dīlu, kur mēs veidojam arī tādu testu projektu, un jūs zināt, bija jau izrāda trīs prezidenti, kur iestudēja Valters Sils ar mūsu aktieriem, tā kā mums ir jauns papildinājums. Jauni aktieri, seši gabali, kurus mēs paņēmam, tā kā vienkārši laipni lūgtu, neaizmirst, ka ir Nacionālais teātris, tāpat Rīgas centrā. Svinīgajā sezonas atklāšanas sanāksmē tika pasniegts arī tradicionālās teātra balvas. Pagājušā sezonas labākajai aktrisei Mārai Zemdegai tika pasniegts Elzas Radziņas kulons, sezonas labākajam aktierim Edmundam Freibergam Kārļa Sebra Gredzens. Kā labākā sezonas izrāde tika nosaukta režisors Indras Rogas izrāde Ādama stāsts. Tāpat balvas saņēma arī nodarbinātākie aktieri Anna Klēvere un Mārtiņš Brūveris, tehniskā darbiniece Ināra Innuse un sezonas labākā mīlētājas lomas atveidotāja Indra Roga izrādē Anna Karēņina. Visapmeklētākā pagājušās sezonas izrāde ir Latgola LV, kuru noskatījās 37261 skatītājs. Kā stāstīja Ojārs Rubens, tas liecina par to, ka skatītāji pieprasa optimismu un labestību, kam arī tiks pievērsta lielāka uzmanība teātra jaunajā sezonā. Mēs sāksim ar muzikālo izrādi tikai tā, visu laiku labāko Latvijas
Hītu no Vintera līdz Uldim Marhilēvičam un citiem komponistiem, tad muzikālu tematisku izrādi. Tad būs Nikolais Ostrovskis, Mihails Gruzdovs iestudē ar jaunu traku aktieri galvenajā lomā Artu Skaimiņu. Tad mēs būs kapusvētku PR par Latvijas kapusvētkiem. Mēs šovasar ļoti daudz apmeklējām un skatījāmies, kā viņi notiek. Tāda viegla iesmaidīšana pašiem par sevi. Tad būs ģimenes izrāde Ziemassvētku laikā, tieši ģimenes izrāde Sudrabas slīdes, un pavasara galā četras izrādes. Jaunais režisors Valters Sīls iestudējis ģimenes drāmu ar Mano humoru Asiģi Zemi, ir ļoti liela teātras kolektīva piedalīšanos. Indra Roga, ļoti nopietnu, bet komēdiju, ideālais Zaglis. Poļu, vienu autora ārkārtīgi interesantu darbu. Tad Kirils Serebrenikovs iestudējis Vojceku, un mums turpinās ar viņu labā sadarbība. Un sezonas galā Zigmāra Liepiņa kāds no muzikālajiem darbiem, jo viņam nākamgad ir liela jubileja, un mēs sāksim viņa kaut kādu to... Nu, ja jau Paulam 75 mēs svinām gadu, kāpēc Zigmāram mēs nevaram pusgadu svinēt, vai ne? Šajā sezonā Latvijas Nacionālā teātra kolektīvam pievienosies arī 6 jauni aktieri. Kaspars Dumburs, Toms Liepainieks, Madara Botmane, Aneta Saulīte, Juris Jope un Zane Dombrovska.